Dēls teātrī to Bertolda Brehta Lugas kaukāziešu krīta aplis iestudējums. Kultūras ziņām atļauj ielūkoties tā mēģinājuma procesā. Šo stāstu par mātes instinktu izdzīvošanu un kara radīto postu iestudēja pasaulē pazīstamais gruzīnu režisors Data Tavadze. I find it to be really relevant. Manuprāt, tas ir atbilstošs šim laikam, jo stāsta par izdzīvošanu ekstrēmos apstākļos. Tomēr es nevēlos veidot iestudējumu par karu. Tas būs par to, kā cilvēki glābi viens otru. Pat vistumšākajos laikos, visšausmīgākajā ļaunumā dzimst labestība. Patiesībā šīs lietas vienmēr ir saistītas. Manuprāt, tieši tas šeit ir svarīgākais. Kaukāziešu krīta aplis ir viens no trijiem šogad Dēls teātrī plānotajiem starptautiskajiem projektiem, ar kuriem šodien iepazīstināja teātra vadība. Tāpat pirmizrāde plānota ungāru teātra klasikas darbam Ferenca Molnāra Liliomam. Šo darbu par mīlestību un arī vardarbību attiecībās iestudēs ungāru režisore Ildīko Gāša Pāra, kuru Dēls teātra publika jau pazīst ar iestudējumu Degunreģi. It's so popular in Hungary. There are Ungārijā Liljoms ir ļoti populārs darbs, kuram ir vairākas iestudēšanas versijas. Tam ir tradicionāli triki un interpretācijas. Es veidošu kaut ko pavisam jaunu un pilnīgi nevēlos sekot tradīcijām. Bet šī gada rudenī Dēls teātrī plānots patiešām grandiosas jauniestudējums. Britu dramaturģijas zvaigznes Toma Stoparda jaunāko lugu Leopoldštate iestudēs arī Dēls teātra skatītājiem jau pazīstamā pasaules kino un teātra zvaigzne Džons Malkovičs. Tad, kad mēs ar viņu runājām, es saku, Džon, varbūt nu, ir kaut kas, ko tu gribētu iestudēt. Un viņš saka Leopoldštate. Un Leopoldštate bija tā luga, ko mēs ar Kairīšu gribējām kā viena no pirmajām iestudēt, ka mēs stājāmies šeit darbā. Un es pilnīgi iekliedzos, es saku, tas ir tieši tas, ko mēs gribētu. Dēls teātra direktors atklāja, ka starptautiski projekti ir plānoti arī nākotnē. Tomēr atšķirībā no ierastās teātra plānošanas šie iestudējumi prasa laiku. Tādu starptautiskā sadarbības stratēģiju tu vari tikai un vienīgi izdarīt tad, ja tu jau kaut kādus 4-5 gadus strādā, jo visi šie lielie vārdi ir aizņemti 3 gadus priekšu. Kaukāziešu krīta aplis Datas Tavadzes režijā pirmizrādi piedzīvos jau pēc divām nedēļām. Savukārt Ildīko Gāša Pāras iestudēto Liliomu plānots izrādīt māja beigās. Jānis Lācis un Dainis Lācis Latvijas televīzijā.